Pusotra mēneša prombūtnes viņa atkal varēja apmīļot savus dēlus un pārsteigt tāpēc, ka viņu lolojumi izskatījās pēc maziem neģerpuikām. Jā, ja arī jūs pusotru mēnesi būtu dzīvojuši Austrālijā, kā šie puikas Jāzep Mediņa mūzikas vidusskolas zēnkora dalībnieki, tad, protams, arī jūs būtu tikpat brūni. Vai neesat pēc sniega noilgojušies? Ziniet, ko vispār jā, bišķiņ jā. Jā. Kā jūs jauno gadu sagaidījāt? Saldabīgi. Kādā veidā? Peldējāmies baseinā. Kāpēc baseinā? Citur nebija. Vai haizi jūs redzējāt? Redzējām. Okeānā? Akvārijā. Man patīk peldēties okeānā ļoti. Oho! Nu kā ir okeānā peldēties, pastāst? Ļoti interesanti. Ūdens līdz ceļiem, bet viļņi pāri galvai. Nu, tu biji pilnīgi savādākā Latvijā. Tu tā zeme bija ļoti liela. Latvija ļoti maz salīdzinot ar to zemi ir. Nevarēja tur labi gulēt lidmašīnā tur. Kratījās visu laiku, tā. Kas kratījās? Lidmašīna kratījās pa gaisa bedrēm. Cik jūs ilgi lidojāt? Apmēram 24 stundas, neieskaitot tās apstāšanās vietas. Tur... Tomēr izturējāt, jā? Jā. Knapi. Droši tagad jāizgulēt, kā aizbrauks. Jā, jā. Tātad jāizgulās, jā? Jā, kārtīgi. Rītu skolu? Jā. Rītu skolu? Jā, jāiet, būs. Jā, apstās. Kas tur tāds jauns skolā? Lai gan, patiesību sakot, viņi jau nebrauc atpūsties, brauca dziedāt. Un dziedāts Melburnā, Sidnejā, Adelaidē, Kamberā, Brisbenē. Viņi uzstājušies Melburnas televīzijā un pasaules slavenajā Sidnejas mūzikas festivālā. Mēs esam ārkārtīgi priecīgi, mēs esam mājās beidzot mīļajā ziemā, jo mums ir pārāk karsts tur gāja. Tur bija daudz karstāks nekā jums. Tiešā vai pārnestā nozīmē? Visādā nozīmē, arī koncertu ziņā bija ļoti pārpildīti koncerti un publika bija vienkārši lieliski un uzņēmusi trauku. Un es domāju, ka kur vēsturē tas noteikti ir labākais līdz šim, kas ir noticis. Austrālijā, kur pašlaik Valdavas karstākā vasaras tveids, zēnu kurs pavadīja pusotru mēnesi un uzstājās ar koncertiem Sidnejā, Melburnā, Brisbenā un Adelaidā gan austrāliešu, gan turienes latviešu publikai. Lieliski klājās, tā ir grūti izstāstīt, tas ir, tas jāsajūt, tā ir burvīga zem un tas ir kaut kas. Ko jūs tur darījāt? Nu, mēs dziedājām koncerts un es uzskatu, ka zēniem tas bija viens no pats nozīmīgākais līdz šim laikam notikums, jo tik tālā vietā dziedāt latviešu mūziku, tas jau vien ir liels notikums. Un es domāju, ka arī koru vēsturē tas ir noteikti pats līdz šim tāds svarīgākais brīdis, tieši šis tālais koncerts brauciens, kas bija tiešām lieliem panākumiem. Zēni atgriezās saulē brūni iedeguši un vairāk izskatījās labi atpūtušies nekā noguruši. Kā jums gāja Austrālijā? Protams, ka ļoti labi. Ko jūs tur darījāt? Izklādējāmies, dziedājām. Kā jūs jauno gadu sagaidījāt Austrālijā? Kā tur bija? Smuka, mēs tur kora kompānijā bijām, tur daudz zēni bija. Ko jūs tur darījāt? Mēs tur dedzinājām svecītes, lējām laimes. Nepietrūkst neiegas jaunajā gadā un Ziemassvētkos? Nē. Ko bez dziedāšanas? Kā jūs izklēdējāties brīvo laikā vadījāt? Viss kā gājām visādiem parkiem. Visādi bija atracīja parki, tur līdzīgi arī baseinos peldējām. Tā spēlējāmies pārsvarā. Pēc mājām ļoti ilgojies? Jā, gribēju. Gribētu vēlreiz Austrāliju braukt? Varbūt vēlāk, tagad nē. Taču jau pavisam drīz martā Mediņu zēnu kurs gatavojas doties jaunā koncerta ceļojumā šoreiz pa Beneluksa valstīm. Pirms pāris nedēļām no koncertu turnejas pa Austrāliju ir atgriezies Jāzep Mediņa mūzikas skolas zēnu kors. Mēs piedalījāmies tādā lielā un slavenā pasākumā kā Sidnē festivāls, kur katru gadu vasarā, tas ir mūsu ziemā un Austrāliju vasarā, sabrauc ievērojami mūziķi no visas pasaules. Nākošais ceļojums ir pa Beneluks valstīm sadarbībā ar Internacionālo kultūras centru Azimuts. Tas notiks šī gada maijā. Tad arī viens ļoti liels projekts ir piedalīšanās starptautiskā internacionālā tādā festivālā Amerikā, kur sabrauc pasaules zēnu kori. Jaunajā...